Tikmēr Rīgā nemainās naudas apsaimniekošanas tikumi, neraugoties ne uz valsts kontroles revīzijām, ne knabu pārbaudēm. Nu jau vismaz otrais Rīgas pašvaldības uzņēmums, šoreiz Rīgas namu pārvaldnieks, iepludina lielas naudas summas ar partiju Saskaņa saistītajā arodbiedrībā Laba. Turklāt atrasts arī jauns veids, kā darbiniekus piespiest iestāties šajā organizācijā. Vairāk Olgas Dragiļevs sižetā. Jaunajā gadā Rīgas namu pārvaldnieka darbinieks vairums no tiem ir setnieki sagaidīja nebūt nepriecīga ziņa. Veselības apdrošināšana, kur iepriekš pienācās visiem, tagad būs pieejama tikai Rīgas pašvaldībai lojālas ar Saskaņas centru tieši saistītas arodbiedrības Laba biedriem. Perfekts paņēmiens, kā piespiest darbiniekus iestāties pareizajā arodbiedrībā. Atnāca cilvēki, kas saka, kā tu esi labā. Viņš saka, jā, es teicu, kāpēc tu iestājies? Pat atnāca no labas pārstāvs un pateica, ja tu nestāsies labā, tu nedabūsi polisi. Ja kāds nepieder nevienai arodu organizācijai vai ir citā, medicīnas izdevumi jāapmaksā pašiem. Visvairāk setnieki satraukti par to, kā no nelielas algas būs jāpērk arī grīpas un erču encefalīta potes. Tagad tāds laiks te ir augsts, te ir slapš un lietus, un cilvēki sāk slimot. Un visiem būs jāmaksā no savas kabatas. Cilvēki ir ļoti sašutuši. Ļoti sašutuši, un pat cik es esmu darba rīkotāja palīgs, es tur sēžu. Visi nāk man, kāpēc? Nu, tāpēc Rīgas, un mēs nezinām, pie kā griezties. Mēs esam darba cilvēki, tādi paši kā Laba biedri, tāpat kā, es nezinu, visi mēs esam darba cilvēki. Kupols biedru skaits arodbiedrībai Laba noder priekšvēlēšanu laikā. Nevienu vienreizi tās biedri piespiedu brīvprātīgajā kārtā pulcināti uz Saskaņas centra priekšvēlēšanu pasākumiem. Pirms vēlēšanām arodkopu vadītājiem lika vākt balses arodbiedrības vadītājam Raimondam Gailim, kurš pretendēja uz Saeimas deputāta vietu. Katram darbiniekam pateikt, kad ir jāaiziet un obligāti Raimondam jāievelk šis plusiņš. Un vēl, lai vēl tas darbinieks vēl savā lokā? Savā ģimenē, draugu, radu, kaimiņu lokā apzinu un ved līdz un atzvana un pasaka, cik cilvēks viņš ir aizvedis līdz un cik ir ievilkts, tātad cik ir nobalsots un ievilkts šie plusi. Papildus cilvēku resursiem jaunie biedri Laba kasē atnes arī prāvas naudas summas. Tieši Laba administrē gan darbinieku pabalstus, gan īpašus bonusus. Tāpat arī Laba pirks apdrošināšanas polises. Saskaņā ar koplīgumu katru mēnesi koordinācijas centra budžetā ieripo noteiktā naudas summa. Ja jums nav naudas darbinieku veselības apdrošināšanai, tad kāpēc jums ir nauda, ko pārskaitīt arodbiedrību koordinācijas centram, lai viņi veic savas funkcijas? Arodbiedrības funkcijas ir daudz plašākas nekā tikai darbinieku veselības apdrošināšana, ko nodrošināja darba devējs. Tāpēc sabiedrība atteicās no viena sociālā bonusa veselības apdrošināšanas, lai arodbiedrība faktiski savos kompetenci esošos jautājumos ir daudz plašāka nekā tas ir darba devēja iespējas. Vai jūs varētu pastāstīt, kāda ir tā summa, ko jūs pārskaitat arodbiedrībai labūs tas funkciju pildīšanai? Saskaņā ar koplīgumu mēs šādu informāciju neizpaušam. Slepenība ir tā, kas raksturo domes un tas uzņēmumu darījums ar arodbiedrību. To, cik arodbiedrību koordinācijas centrs saņem no namu pārvaldnieka, uzņēmums slēpj pat no valsts darba inspekcijas. Arī arodbiedrības Laba vadītājs Raimonds Gailis, Rīgas domes deputāts no Saskaņas, summu nosaukt nevēlas. Es negribētu būt tas, kas pakļauj riskam arodbiedrības biedrus, stāstot par to, cik ir daudz arodbiedrībai naudas. Ja pieņēmam, ka finansējuma modelis ir līdzīgs, ka jau tas ir Rīgas satiksmei, tad mūsu aprēķini liecina, ka Rīgas namu pārvaldnieks varētu pārskaitīt arodbiedrībai Laba no 286 līdz 860 tūkstošiem eiro gadā. Jau vairākus gadus identisku schēmu izcino arī Rīgas satiksme. No tā Laba 13. Gadā saņēma 1,2 miljonus eiro. Taču gan no pārvadātāja, gan no Rīgas namu pārvaldnieka arodbiedrība neseņem šo naudu pati. Tā sākumā nonāk pie starpnieka – arodbiedrību koordinācijas centra.
Pieminētas organizācijas ir cieši saistītas arī ikdienā. Piemēram, šajā biroja ēkā, kas atrodas Rīgas centrā, atrodas gan arodbiedrība Laba, gan Rīgas domes satiksmes departaments, gan strādā arī arodbiedrība koordinācijas centra amatpersonas. Valsts kontrolē pērn bija nopietni iebildumi pret to, kā koordinācijas centrs naudu tērē. Piemēram, iepērkot pilnīgi jaunus auto tā vadībai. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas iepriekš atklāja, kā nauda, ko pastrapināt no Rīgas satiksmes, saņēma arodbiedrība Laba, tūlīt tika pārskaitīta uz citu firmu kontiem, nevis izlietotiem mērķiem, kas uzskaitīti arodbiedrības statūtos – atpūtas sporta, veselības un citiem. Nevar izslēgt, ka revidējot Rīgas namu pārvaldnieku finanses, nonāks pie līdzīga secinājuma. Jau tagad ar neapbruņotu aci ir redzama sistēma. Rīdzinieku maksātā nauda caur starpnieku regulāri aizpeld uz organizāciju, kas ir cieši saistīta ar partiju saskaņu.